Re! Viss ēters ir te! Un jāteic, ka Zemesardzes orķestris un Zemesardzes koris Stars sagatavojuši video sveicienu, kas ir veltīts tieši Latvijas neatkarības atjaunošanas 30 gadai. Tas arī tapis laikā, kad klātienes muzicēšana lielam kolektīvam vairs nebija iespējama. Dziesmas ierakstā ir piedalījušies 74 Zemesardzes orķestra un Zemesardzes koris Stars mūziķi. Ierakstu veicot pa vienam, arī šobrīd attālināti, mēs sazinamies ar galveno diriģentu Andi Kareli un ar orķestra mūziķi un komponistu Ingu Meijeri. Labrīt! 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 Droši vien, ka jāsāk ar jautājumu, kā tāds liels kolektīvs var nu, gan strādāt, gan samēģināt, gan vispār pastāvēt nu, tā aktīvā fāzē tādu šajos ārkārtas apstākļos, ņemot vairāk, ka jūs tomēr neesat nogājuši pauzē vai pagrīdē, bet gatavojoties šiem svētkiem. Es uzreiz varu atbildēt, ka nevar samēģināt. Tas arī tas, ka šī dziesma, kā tika ierakstīta, kā vispār tapa, tas bija tas mūsu lielais izaicinājums. Man bija, es uzrakstīju kaut ko, paredzot, kā tas skanēs katram, bet bez iespējas izmēģināt. Tā kā tas bija ļoti, tā bija ļoti jauna pieredze. Tas pēc tam noteikti arī bija... Pēc notikušā jāliek kopā jau tad arī nesatiekoties. Tas nozīmē, ka ļoti daudz, kas līdzīgi kā filmas žanrā, top montāžā. Ja? Tā iznāk arī šeit. Jā, tur vairāk kapteiņkungs var pakomentēt šo nakts darbus. Jā, kā īsti veidots video sveiciens? Mēs saprotam, tā pamatā ir šis jūs sarakstītais jaundarbs. Jā, pamatā Leona Brieža dzeja, mēs dzīvojam, kas manā plauktā jau stāvēja kādu laiku, un tad likās, ka šis ir tas brīdis, kad šo dzeju ietērpt mūzikā, un mums patiesībā bija orķestrim cita doma tādam svētku sveicienam, bet grūti iesākt domu, tādā savādākā veidā pārvērst, gribas iznot līdz galam, tad, kad mums tas būs iespējams, tad nu, mums ļoti, ļoti ātrā laikā tapa jauna ideja un jauns aranžējums orķestrim, koristiem, pilnīgi jauns materiāls, un es izmantoju šo izdevību pateikties visiem mūziķiem par tiešām operativitāti, tik ātri sagatavojot materiālus. Jās apstākļos skaidrs, ka nav vienkārši. Mums Andim arī jautājums, protams, kā diriģentam, kā ir šādā laikā savākt visus kopā, tā teikt? Nu, kopā savākšana galvenokārt notiek pasakoties, vai jāsaka paldies mūsdienu tehnoloģijām, internetam, tiešsaites dažādām nodrošinājumiem. Jo tiešām, kā jūs teicāt, tas nav tas vienkāršākais, bet nu, armijā un zemesardzē disciplīna, tad ir noteikti laika, noteikti termiņi, kad ir jāatbild uz kādiem jautājumiem vai jāaizpild kāds darbs. Un es teikšu, ļoti atviegloja šo dāvanu radīt tieši fakts, ka mūziķi ir noilgojušies pēc iespējas spēlēt un kaut kādā veidā šo savu sūtību mest, atgādināt sabiedrībai par mūsu vērtībām, par mūsu valsti, ar to, ko viņi dara, esot dienestā. Un tad arī tāda jauna pieredze šajā, varētu teikt, diezgan savādajā cilvēces un vēstures laikā mūziķiem radīt šādu, teiksim, arī lielu formātu apjomu ziņā, sastāvu ziņā, lielu formātu darbu attālināt, kas šoreiz visiem bija gan tāds jauns pārbaudījums un ļoti laba jauna pieredze, jauna zināšanas, kas tiek iegūtas šādos apstākļos. Mēs noteikti redzēsim šo video sveicienu, bet pirms tam kādu verbālu jeb vārdisku sveicienu jeb vēlējumu no jūsu puses mēs arī gribētu dzirdēt. Ko jūs sacītu uz 4. Māju visiem? Es vēlētos tieši arī ar šo dāvanu visiem novēlēt, svinēt svētkus kopā, neesot blakus, un atcerēties, ka arī mūsu brīvība un mūsu valsts ir nākusi caur grūtībām, kuras mēs kopā, citreiz blakus, citreiz attālināt, esam spējuši pārvarēt, iegūt mūsu valsti, nosargāt mūsu valsti,
un atgūt mūsu valsti, kā arī šo dāvanu gribētu veltīt visiem tiem dienestiem, kuri strādā pastiprināti, ar daudziem no viņiem mēs būtu 4. Mājā stāvējuši plecu pie pleca parādē Daugavpilī, bet šogad šos svētkus tātad, kā minēju, svinēsim kopā, bet neblāvus. Lielas paldies! Paldies lielas, lai skaisti svētki, un mēs klausamies jūsu sveicienu! Mēs dzīvojam! Mēs dzīvojam, mēs dzīvojam, dzīvojam, mēs dzīvojam, mēs dzīvojam, dzīvojam, mēs dzīvojam, dzīvojam, mēs dzīvojam, dzīvojam, mēs dzīvojam, dzīvojam. Mēs dzīvojam kapu smilšainā malā. Mums nav vairs kur atkāpies. Aiz mums ir jūra, kurai nav ne gala, ne malas. Un Dievs. Mēs dzīvojam. Latvijā nemitas trīsot, dzīslās mums asiņu balts, augstu pie debesim vizuot, laistās pat mākonis pats. Mēs dzīvojam viņu mainīgā čalā. Atkāpies. Aiz mums ir jūra, kurai nav ne gala, ne malas. Un tāds vēlējums un veltījums no Zemesardzes orķestra un Zemesardzes arī kora stars Latvijas neatkarības atjaunošanas 30. Gada dienā īpašs video sveiciens. Pirmā skaņojums šobrīd.